Tandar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 
risina problēmas ar viesiem, bet nu mēs esam klāt. Esmu tagad pēc zilās drānās, jo esmu pēc jūs mājās. Savukārt Jurijs terpēs sarkanā apgādā. Skonto krāsās. Nu, par ko tad šonadēļ parunāsim? Jā, mums ir divi galvenie temati. Viens, protams, ir Eirokaupas spēles, ko mēs gaidām ar nepacietību, kas notiks ceturtdienu. Sapsiet, šobrīd paralēlās spēlē arī Flora, ja? Flora 2-1, jūs labāk zināsiet. Ja kas notiek tajā spēlē, dodiet ziņu. Jo, kā sanāk, ja Flora šo spēli uzvar, tad nu, viņi jau ir konferences līgas grupu turnīrā. Karoči būs tā vieglāk. Aivar atsūti StreamYard'a linku Krišam un Pauļum, jo izskatās, ka ir PPK balvas kaut kādā veidā Krišam un Pauļum atsūtīts. Jā, jā. Šitā. Nevar ieiet Krišu. Bet būs. Jā, tad nu, mēs parunāsim abiem kungiem par spēlēm, jo mēs zinām, kā spēles iepriekšējā nedēļa noslēdzās, bet vairāk par organizatoriskajiem izaicinājumiem un novēlēsim labu ceļamaizi atbildes spēlēs. Kā arī pie mums viesos uz pāris vārdiem būs uz dažiem daudz vārdiem. Jūs redzētu, kā viņš ierakstīja storiju, kad Roberts Krists jaunarājas janvārs. Viņš nevarēja izrunāt. Nē, es varēju, bet jau vārdi bija tik daudz. Jā, pie mums būs viesos Roberts Krists jaunarājas janvārs. Liepājas audzēknis, kas pagājušo sezonu virslīgā aizsadīja tūkuma sastāvā un šogad spēlē vienā no pirmās līgas, no nākotnes līgas līdervienībām. Nu, pastāmies. Tā, karoči, par aktuālo. Par aktuālo. Daliņas stadions. Nē, par aktuālo, tad Latvijas sieviešu futbola izlasē. Prieka. Šodien apstiprināja jaunu treneri. Jā, nākārtīs PPK čatā. Jā, PPK čatā var iekļūt, ja kļūsiet par Patreoniem, un mums ir visādas dažādas tur atlītas parādīšu, kur tas ir. Es neprotu to darīt, lūdzu ar savu MacBooku, es neprotu. Karoči, un Arkādijs teica, ka nacionālajai izlasei ir pamainījies treneris. Jep. Un čatiņām bija tās mazliet apjukums. Jā, jo, protams, mēs visi domājam, ka tā ir mūsu izlase kaut kā asociējās ar to nacionālo vīriešu izlase, bet nē, tur vispār vecam, bet sieviešu izlase gan. Jā. Tā, Aivars ir ienācis, un Aivars, nu, Aivar. Labi, pagad, mēs izdarīsim sekundīti. Tu par Daliņas stadionu vari parunāt. Es par Daliņas, mums tagad internets, ko čaprējās, ja? Mums? Es laikam tā saprotu, varētu tā būt. Jā, laikam. Pamēģināsim. Šodien nesagatavotu. Nu, kā šo aizsūti Aivaram, lai viņš šo aizsūta Krišam un... Kas jūs esat labi parunā kaut ko, ja es patūdīšu failus? Par Daliņas stadionu Gunteram Indriksonam ieiet Twitterī, atrodiet Gunteru Indriksonu visas tās nepilnības, kas izrādās ir Daliņas stadionam un kas sanāk, ja es pareizi saprotu, ka pat Eirokausos pat pirmajā kārtā, es pareizi saprotu, ja nē, Tad palabojiet manī komentāros. Bet problēma, kā es saprotu, ok, Gunters visu laiku viņš cēl trauksmi, jo būnēsies procesā par šo stadionu vispārējo. Bet galu galā, kā es sapratu no Twitter, viņam šodien bija tikšanās ar atbildīgajām personām, tā skatā laikam arī Valmieras galveno veci, un ka tiks risinātas un futbolam arī būs vietiņa un laba vietiņa šajā jaunākajā Latvijas lielajā sporta kompleksā. Jā, nu cerēsim tā, tālāk mums bija par... Nāc kadrā, draugs, nāc kadrā. Pagaidi, nu man jāizsūta viesi. Man ir MacBooks pēkšņi, es neko nesaprotu, te, kā te nokopētis par... Kāda... Nāc! Nē, viss kārtībā ir izdarīts. Ir, ja? Okay, superīgi, jūs te nemāku. Krišs domā, ka mēs negribam runāt ar viņu, tā kā... Kā jau RFS cilvēki. Kas vēl aktuāls, svaigs? Liepāja virslīgā bija viena no retajām spēlēm, kurā Liepāja uzvarēja Valmieru ar rezultātu 2-1. Un Liepāja sāk pakaidzīšanos. Tad Tamas interesanti, kad viņam jautāja, vai Liepāja var panākt Valmieru, viņš pateica, ka nav profesionāls jautājums. Ko tu par to domā? Tas ir profesionāls jautājums vai ne? Nē, viņš kā atbildi ir diezgan loģiski, nu, kad kurš klubs var panākt, arī tu mani augumā vari panākt, teorētiski. Ja? Vai tas ir praktiski, es nezinu. Normāls jautājums.
Bet Liepā, jā, Liepā ir zemes pakaļ, ja nemaldos, rītā Liepā ir spēle pret Spartaku. Tā kā pagoņa, pagoņa notiek. Nu, kur veco, nu... Kas ir? Nā, Kriš, tā, davai runā tālāk. Mēs Kriš ir jau klāt, reka visi. To par Toberu traumu un par Jurkovski ikonieku, kur Kovski jāsaka. Ā, jā. Toberam Polijā... Ar reku, reka žīrs. Toberam Polijā ir trauma, cik nopietna nezinām. Bet cerams, tas neietekmēs viņa klātbūtni un būšanu un sajēgu izlases kontekstā. Jā, par Riga Hiberniens Kaija, kur tas nozīmē? Kaija Riga Hiberniens spēlē, manuprāt, MVP bija Kaija, kura Daugavas stadionā uz laukuma sēdēja minūtes 7 aptuveni. Kur laukumā? Viņa laukumā sēdēja. Un kas, kur? Viņa sanāk tā, ka uzbrukuma kreisajā flangā, kur Riga uzbruk, aptuveni pie soda laukumu, starp soda laukumu gal līniju, sēdēja Kaija. Un viņa sēdēja 7 minūtes tur. Neviena nekraucēta. Nezinu, bet tas cilvēks... Kamešs. Jā, bet viņš ne... Kamešs. Kaut kas. Bet no Rīga negribēja to kāju traucēt, līdz ar to viņa laukumā sēdēja 7 minūtes. Un, jā, tas īsumā raksturo spēli. Ne tikai kāju, bet arī vārdsargu, cik es sapratu, netraucēja. Jā. Vai bija momenti? Nē, momenti bija daži, bet es ticu, ka Rīgai viss vēl priekšā, viss izdosies jau 1-0, tas nav nekas. Lai arī tie pretinieku futbolisti ļoti atgādināja pēc kompakcijas ar regbistus tāds daudz. Par kausu bija, kādi tev jautājumi vispār? Pārsteidza kaut kas? Kausa? Auda pārsteidza? Auda nepārsteidza, bet beidzot, jā, viens no senākajiem Latvijas derbijiem futbolā. Savā starpā Latvijas kausā tikās futbola klubs Meta derbijs. Un futbola klubs Auda. Nu, šī tēma jau ir kā apmuļāts, jā, bet... Šie klubi tā kā piedzima tikpat kā kopā, un tad sakas šajās aizgāja katrs savu ceļu, un beidzot Auda izsit no Latvijas kausa izcīņas Metu ar rezultātu 3-1. Mums pienāca inside info, kad Metas treneris pēc spēles pat nesot gājis uz ģērbtuvēm, bet vienkārši iekāpis mašīnā un aizbraucis. Kristers Tobers. O, Kristers, sveicies no Polijas. Ar veselību jau viss ir kārtībā, esmu atgriezies pilnvērtīgā treniņa procesā. Super, Krister, ļoti labi. Jo mums nebija pilnīgas informācijas, kas ar tevi notiek. Ar izlases lidos uz spēlēm? Ja kāds pasaka. Nē, ja Kaspars nelidos, tad Žika lidos. Beidz blatot ar savu mākuku. Vēl Baumas, kas parādījās. Baumas, par Ošu, Mārcis Oša. Par Ošu, Mārcis Oša noslēgšot līgumu ar Indijas futbola līgas vienu no vadošajiem klubiem. Nē, nu viņš teica, ka tas ir... Nē, nu... Mārcis pats pateicās ar Baumas pilnīgās, bet Twitteris bija uzsprādis vienu dienu, ka nu tik būs. Kas vēl? 21. Dāvsa kongi, 21. augusts. Nu, šī informācija ir izskanējusi Patreon čatā. Nu, runā, es neskatu. Tieši tā, 21. augustā klīst Baumas, vai tā būs, nezinām. Ka 21. augustā varētu būt, varbūt būs. Ā, zvaigžņu spēle. Zvaigžņu spēle par godu Latvijas futbola simtgadei. Kur vien notiks, vēl nav nejausmas, kas būs, ko būs, bet ļoti iespējams, ka tā būs, kurā spēlēs kaut kādas Latvijas zvaigznes, tāpēc pilnīgi visi futbolisti izņemoši Gajevu, pret Figu, Kluivertu, kas tur vēl kaut uzvārdu izskanēja. Es nezinu, tur viss bet, nu, Gaidam oficiāli paziņojumi. Man jautājums uzrakstiet, internets kļuva labāks, Kristians kaut ko te izdarīja, ja ir labāk uzrakstiet, bet mēs ķersimies klāt, ja kurā gadījumā, nu, jau, ja esam gaisā. Kriš Upenieks, Rīgai un Pauļus Jakelis. Abu, kā es saku, Latvijas Rīgas lielklubu preses cilvēki. Vienlaicīgi. Vienlaicīgi ar mums būs tā. Tā es vēl liekas kaut kā. Šitā, Pauļus būs lejā. Reiz. Sūdīga kvalitāte raksta. Nu jā, Kristian, internets. Sorry, nu kā būs tā būs šoreiz. Kungi, paldies, ka atradāt laiku, ir tīpaši Krišs. Kad jūs lidot projām, Kriš, vēl neesat? Es jau esmu prom. Jelgavā, jā. Jelgavā, jā. Rīt no rīta lidojam prom. Tā kā agri jāceļos ap 6 no rīta. Jāsataisās un lidojam ap kaut kādiem 9. Laikam esam lidostām bišķiņ pirms un tad arī ap stundas pusotras lidojam. Kriš, man būs pirmais jautājums. Te Pauļus ir Daugavas stadionā. Nu, jūs jau nospēlējāt spēli. Zinu, ka RFS ir ņēmis, kā saka, pāris
mācības būs gan pīpētājiem. Varbūt vēl tu varētu kaut ko ieteikt, kur var sagādāt, kas Daugavā stadionā var sagādāt problēmas tieši organizācijas ziņā? Nu, negribētos runāt par problēmām organizācijas ziņā, jo tad var kaut kāds sots RFS arī izpelnīties. Jā? Nu, es biju ļoti drošs, ka šis jautājums no tavas puses būs. Noteikti ieteikums aprunāties ar kaut kādiem augstākiem spēkiem par laikapstākļiem. Un otrais ieteikums – sasniegt rezultātu. Nu, tie ir tā divi, un tad varbūt arī tās organizatoriskās problēmas aizmirstās. Jā? Ja nav rezultāta, tad viss kaut kas liekas slikti dzīvē. Vēl viens no manas, Pauļu, tev, kā vispār klubā, nu nevis sagaidīja, bet bija skaidrs, ka Slokā nevarēja spēlēt, Skonto nevarēja spēlēt, kā vispār RFS klubs uztver to, ka jāspēlē Daugavas stadionā, zinot, ka, nu, principā viņš tāds, es atļaušos teikt, ir neveiksmīgs stadions gan izlasē, gan RFS Olimpija tur zaudēja beigās, Rīga atšķirībā no Skonto stadiona, tur, nu, švakāk mazliet, kaut arī hik bija apspēlēt, bet, nu, ir tāda lieta. Neizšķirts ar hik, jā. Ko saki? Neizšķirts ar hik, mēs tur uzmanīgi. Jā, neizšķirts bija. Izņemot kausu finālu. Nav veiksmīgs tas stadions. Nu, es neesmu maņķicīgs, un es domāju, ka klubā arī cilvēki īpaši uz to neiespringst. Man liekas, tieši tomēr ir plus, ka beidzot spēle Rīgā, jo, lai nu kait, kā jau liekas, ka Jūrmala ir tik tuvu. Bet tomēr cilvēkiem ir jābrauc, tas ir kaut kāds papildus gabaliņš un iespējams kaut kāds viens otrs cilvēks, kurš varbūt noteikti atnāks uz futbolu Rīgā, varbūt viņš uz to Jūrmalu tomēr nebrauca. Plus mēs arī zinām to, ka iepriekš vienlaicīgi vairākas Latvijas komandas, piemēram, pie pēdējā reize gan Rīga, gan RFS spēlējām tajā pašā laikā. Man tas suns baigi niķojas. Man arī. Jā, tā kā spēlējām vai ne gandrīz tajā pašā laikā un līdz ar to. Protams, ka tas pārklājās un cilvēki arī izvēlējās Rīgu, tā ka man liekas, šoreiz viss ir tādā ziņā diezgan labi. Spēle savā pilsētā, tomēr Rīgā. Rīga FC spēlēs izbraukumā, mēs spēlējam mājās. Tā ka, nu, man liekas, arī skatītājiem iespējams apvienot, atnākt uz stadionu. No deviņiem arī telefonu turēt rokā, paskatīties ar vienu aci futbolu dzīvai, ar vienu aci futbolu, kas notiks Maltā. Tā kā arī baigi ceru, ka Rīgā izdosies gan pārvarēt Maltas klubu, par ko tiešām ir liela ticība, gan arī ļoti ceru, ka izdosies iekļūt grupā. Tas tomēr būtu fantastiski visam Latvijas futbolam. Tā kā Krišam novēlu un komandai, lai tikai izdodas. Es pirms Kristians uzdos jautājumu rakstiet, kas notiek Tallinā, jo, nu, par savējiem arī, es uzskatu arī Igauņus šajā Eiropas, kā saka, Eiropas mačos. Prieks būtu, ja arī viņi tiktu, tad mēs varētu vairāk paceļot pa Baltiju, ja būs tāda iespēja. Davai. Kungi, mani tās jautājums ir uz kādas tā latviešu biļešu pirkšanas tradīcijas. Uz to pašu Daugavu, gan Rīgas iepriekšo spēli, gan arī Pauļa tagad RFS spēle, kas tikai būs. To dara pēdējā brīdī, jo ir laika tāda, ka to nevar izdīt pie kases, kā bieži vien bija pierasts laizēja pirms spēles un nopēc. Vai tās biļetes pērka laicīgi, vienalga arī pēdējā brīdī pirms spēles, ding, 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 ding? Nu labi, es sākšu, tad... Nu, laikam, kas šobrīd tas ir tik mazāk izteikti, nekā tas bija 19. Gadā, ja vēl, kad mēs arī diezgan tālu tikām, tad šobrīd tā attiecība noteikti ir mazāk, bet tāpat joprojām ir pēdējā laika pircēji, bet netik daudz, nu nav tās kases, un tad īsti nav nekādas starpības, var arī dienu iepriekš nopirkt, un tā kā tādā ziņā nekas traģisks nav, un principā tās divas dienas pirms var aptuveni paredzēt, cik tie cilvēki būs. Bet, nu, es domāju, ka gan Rīga, gan RFS pirms šīs spēles dara ļoti lielu darbu. Nu, es zinu, ka arī viņiem ir, teiksim, tā ieguldījuma tajā reklāmā, un esmu drošs, ka ne Rīga, ne RFS ar biļešu tirzniecību naudu nepelna, algas sev un prēmijas nepelna ar biļešu tirzniecību, tā kā tas viss ir tā, lai, teiksim, tā noorganizēt labu pasākumu skatītājiem, un lai pēc iespējas vairāk būtu, un lai tas futbols būtu kaut kur tuvāk tam, ko mēs gribam redzēt arī atmosfērzi. Nu, man liekas, Kriš visu ļoti labi pateica, jo tomēr dzīvojam vienā valstī, strādājam vienā lauciņā, un līdz ar to tās biļešu tendences arī tieši tādas pašas. Es strādāju gadu, tiešām varu pateikt, ka, nu, protams, tie skaiti nav kaut kāda zinātniskā fantastika, bet tomēr uz šo spēli ir tomēr redzama krietni lielāka interese, kā tas bija parasti. Nav noslēpums, teiksim, ka īpaši spēlējot Slokā, tā apmeklētība nebija
nebija liela, nepārdējām daudz biļetes, un tagad viņas ir pārdotas krietni vairāk, un es arī ceru, ka, vismaz redzot tendences, pēdējās dienās cilvēki tā kļūst aktīvāki. Jā, arī ir reklāma, teiksim, gan dažādos ekrānos Rīgas pilsētā, gan arī Star FM ēterā un tā tālāk, kaut ko tiešām strādājam, esam ieguldījuši darbu, arī sociotīklos, un es ceru, ka tie cilvēki atnāks, bet, nu, šeit jāatgriežas arī pie tādas elementāras lietas, ko Kriš teica, vai ne par to, par tiem laikapstākļiem, un tomēr, ja runājam par Daugavas stadionu, tomēr tas ir svarīgs faktors, un nu, šobrīd prognoze ir tāda, ka spēles brīdī vakarā lietus nebūs, nu, es ļoti ceru, ka tā arī būs, jo tomēr savādāk tas, nu, man liekas, tomēr pasliktinās to situāciju, bet, ja nu gadījumā lietus būs, tad esam izdomājuši vismaz plānojam dalīt lietus metrus, lai cilvēki vismaz sevi varētu pasargāt un nebūtu viss tā kā vakar bija spēlējot Hansas vidusskolas stadionā. Pats atnāca mājās un vienkārši visas drēbi šī tātad nāca. Tos lietus metrus vajadzēs atdot beigās? Nu, nē. Kriš, nu pat jā, mēs saskārāmies to, ka... Es domāju, ka Kaspars Dubra, dzīvojot Ukrainā, tas ir loģisks jautājums, bet varbūt arī kāds Latvijā, kas skatās joprojām kaut kur bunkurā sēš vai tankā, bet nu, atbildi, ja, laikam Pauļu te, jo Krišam spēlē Maltā, Pauļu atbildi par šo jautājumu. Par testiem, par vakcinētiem atbildi īsumā. Jā, nu nav noslēpums, tātad ir drošais līmenis tie visi centrālie četri sektori. B sektori, tur tikai ar COVID certifikātiem, tātad vai nu izslimojušie, vai nu vakcinētie, bet C sektoros ir iespējams apmeklēt spēli gan bērniem līdz 12 gadiem, kuriem nekas nav nepieciešams, tikai spēles biļeti, un tur var nākt gan vakcinētie, gan pārslimojušie, un arī derīgs ir COVID-19 negatīvs tests, tā kā teorētiski jā, tāda iespēja pastāv, ja cilvēks nav vakcinējies, bet ja viņš ir pārslimojis vai nu, viņš uztaisīs testu, tad viņš var nākt uz spēli, tā kā tas ir iespējams. Bet tās ir kaut kādas izmaiņas likumdošanā, jo, man liekas, uz Rīgai visu spēli daudz. Nu, viss ir līdzīgi, kā arī Rīgas spēlē, Kriš mani palabos, ja es maldos, bet, kā jau minēju, ir divas atsevišķas ieejas, divi atsevišķi drošības līmeņi, tie cilvēki savā starpā nesatiksies, tā kā B tribīnēs, B sektoros ir drošais līmenis, un C sektoros attiecīgi, ja grib nākt ar bērnu, piemēram, līdz 12 gadiem, tad jāpērk biļeti uz C sektoru, tur arī biļetes ir lētāks 5 eiro, tā kā, jā, tādas iespējas ir. Arī esam... Pauļu Daugavas stadionā, kas ir B un kas ir C, es tā saprotu, jā. Viens ir augša, otrs ir leja, jā? Nu, B tribīna, B sektora, tas ir augšajās tribīnas centrā, tas, teiksim, tās labākās vietas, un C sektors attiecīgi, tas ir vairāk tajā labajā malā, kur jau tā tribīna iet mazliet aiz vārtiem, teiksim, nu, vai blakus. Tātad attiecīgi tur ir tās C sēdvietas, kas ir nedaudz sliktākas, 5 eiro, un galvenie sektori ir 10 eiro. Kungi, Krists, respekta, ir visi, lai aplašātu futbolu, Latvijā ir dažādi partizāni marketinga veidi, viens ar tiem Kristiem, kurš ik pa laikam cenšās sazvanīt Latvijas radio viens raidījumu brīvo mikrofonu, lai pareklamētu Latvijas futbola spēles. Šoreiz nepielaidīs, gan jau pielaidīs, mēģini vēlreiz. Jā, un PPK čatā, Kriš, vairāk laikam Krišam, es gribu, ļoti gribu, lai jūs tiekat tālāk, lai mēs kopā ar Aivaru un Kristiānu varētu organizēt arī PPK sektoru jūsu spēlē. Es ļoti ceru, ka tas izdosies rītā. Jautājums, vai mēs biļetes dosim, vai ne? Tas ir tā, jautājums labs. Es tev varu neiedot biļetes un pēc tam pateikt, ka tu tikai vienam klubam organizē. Tā kā jāpaskatās, kur var intrigu lielāku sabīdīt. Kriša, tu zini, ko es pateikšu, bet es ļoti ceru, ka tu tā organizēsi biļetes un viss būs kārtībā. Rītā ap 40 cilvēkiem mazliet vairāk arī no PPK iet, bet ļoti ceru tiešām, ka Rīga tiek tālāk un principā es esmu gatavs. Bet, puikas, es jums abiem saku, tas ir nereāls pisaks ar tām biļetēm, es pateikšu, kā ir katram individuāli, es domāju, ka tas būs citādāk. Šo ir lietuviski suns. Grib tēti. Un es jums izsaku līdzjūtību, ka jums vajag darboties ar biļetēm, dot faniem, nezinu, kā jūs to organizējat, bet es tagad saskāpos pirmo reizi, tas ir nereāls darbs. Nē, nu, situācija bija tāda, kad mēs izprasījāmies, uzmācāmies RFS ar to, ka mēs gribam vienkārši PPK Patreoniem, kuri vēlās šo spēli, vai nelikot sarunāt. Labi, mēs izlūdzāmies, dabujām vietiņas. Visi forši. Un Pauļis atsauca Žigaivam tādu failu MLV mapīti ar 45 dažādiem PDF-iem vai 50.
Un tad šī gājušie juku prātā, kā mēs aizsūtīt, to es aizsūtīt, nu, būs podrītā točina, bet... Labi, par labi. Klo, vēl, Krišā... Man, labi. Par futbolu, par futbolu. Ne par futbolu. Kriš, mēs visi gan, tā kā brēcam, kad Daugavas stadions tās un šitāds. Cik tālu jums iet ar to mēģināšanu skonto dabūt kaut kādā puslīdz līmenī, varbūt tu varētu spēlēt? Jo jūs darat daudz, ko pašlaikā es saprotu, lai to procesu atdzīvinātu. Godīgi sakot, es nezinu pēdējo update, jo mēs visu laiku kaut ko daram un visu laiku kaut ko iesniedzam un visu laiku kaut ko uzlabojam. Tā kā it kā mēs atkal esam tu, bet it kā tu mēs bijām arī pirms pusgada. Tā kā tas process notiek un tajā brīdī, kad iesniedz stadions Eurocals sezonē, tad mums vienkārši tajā sistēmā skonto bija otrā kategorija, Daugava trešā un tur īsti, teiksim, tā ievadot mums, piesakot spēli, tāda opcija, kā pieteikt skonto, mums nebija. Mēs līdz pēdējiem cerējām, kā parasti, ja, nu, bet ir mums pieredze, ka mēs esam trešo kārtu spēlējuši Daugavā un ceturto pēc tam skonto, ja, tas ir Hik un Kopenhāgens gadījumā. Nu, ceram, ka kaut kas līdzīgs atkārtosies arī šajā reizē. Kriš, bet, nu, palabo mani, tas pirmkārt tā izklausās nereāli, bet toreiz tas taču, vai es arī kļūdos un arī čatā kļūdījos, ka toreiz vienkārši paveicās, ka tajā brīdī Daugavā bija liels kaut kāds pasākums. Un, instrumentu koncepts. Un nebija izējies. Es par ko runāju, ja tagad Daugava ir brīva, jūs kaut ko salabojat skontā, es tikai būšu priecīgs un par. Bet nu, tas tā no loģikas ziņā diezgan dīvaini izskatītos, ne? Nē, nu tur ir, jā, tā situācija, es domāju, ka tu pareizi pateiksi. Tā kā gan par laimi, gan otrādi, nu, ka tā Daugava ir. Un, principā, es domāju, ja Daugava nebūtu, tad mēs skonto spēlētu. Visticamāk, jā, nu, tad tas pats, kas bija iepriekš, bet... Nu, varbūt labi, ka tā Daugava ir iespējams, ka tur tālāk pēc tam tiekot, tad mēs varam atdurties pie tā, ka mēs spēlējam varbūt Tallinā. Ja? Tā kā visu laiku kaut ko teikt par to Daugavu, protams, kad kaut kādas neveiksmes ir, tās emocijas arī uz Daugavu ir, bet man liekas, ka tas nav godīgi par tiem cilvēkiem, kas tur strādā, ja? Ka mēs tur tagad no skonto ierodamies vai no sloks vai no arkādi un tur tādām, teiksim tā, nelaimīgām sejām tur atkal pie jums te atvilkāmies, kā jūs mums te riebieties, jā. Ja? Gluži tā nav, un tāpēc es domāju, ka par laimu mums tā Daugava ir, un cerēsim, ka viņi nodarēs arī tālākās kārtās. Pauļu, pirms abiem jautāšu par futbolu, kā vispār, kas notiek jums. Zinu, ka Gent pārstāvība bija jau, laikam, pagājušu nedēļu Rīgā, skatījās stadionu. Ko tu zini, cik viņi bija, nezinu, apmierināti ar apstākļiem, jo, nu, tomēr tās mazliet lielāks klubs un nebija tāds, kur mēs esam, kādas sajūtas? Nu, es pats klāt nebiju, bet tas, ko es dzirdēju, ka viss bija plus mīnus, ok, bija kaut kāda sīkuma, kur viņi tur, teiksim, viņam varbūt tā īsti nepatika, bet tiešām tādi pavisam sīkumainas lietas, jo kopumā, nu, stadions viņš nav slikts vai ne, viņš arī atbilst UEFA. Ceturtajā kategorijā, līdz ar to tur viss ir vairāk vai mazā kārtībā, ar viesnīcām Rīga arī nekāda problēma nav. Pati pilsēta arī laba, lidosta, teiksim, ir tuvu pilsētai, kas vienmēr arī tāda aktuāla jautājuma klubiem. Tā kā, cik es zinu, kaut kādas tādas lielas pretenzijas, kaut kādas lielas tādas sliktas lietas viņi nevarēja pateikt, bija kaut kāda niansītas sīkuma, bet cik saprotu, tad ar viņiem visiem ir tikts galā. Man īstenībā šajā sakarā gribas piebilst, nu, ka tas, ka atbrauca Gent, tas nevienmēr nozīmē, ka viņi būs piekasīgāk un tā tālāk. Ja ir kaut kā tehniskas dabas jautājumi, ja, tur arī pieredze ar Celtic un Kopenhāgen, tad tās noteikti ir solīdākas komandas arī tādā komunikācijas ziņā nekā San Marino Trefiori, ja, vai arī Maltas Hibernians. Tā kā tur var just, ka tur atbrauc profesionāli, kuri... Cerams, ka respektē pretinieku, nu, no tādām komandām kā San Marino vai no Maltas tur var sagaidīt visādus, ja, tā kā gan jautājums, gan arī brīnums un pārsteigums. Mēs atvainojamies, jā, Madars raksta, ka jā. Sorry, ko es izdarīju. Es nezinu, ko tu izdarīju. Tagad. Viss kārtībā.
Mēs ļoti gribam vienkārši, lai ātrāk tā diena atnāk, gan Rīga tiek tālāk, gan RFS izmanto savu iespēju, kas radās. Tā kā, jā, ja kas atkal nezina, tad spēle ir ceturtdiena, Rīga spēlē pēc Latvijas laika 9. 9. Maltā, RFS Rīgā 18. 8. RFS spēle translē, ja nemaldos, ok. RFS spēle translē LTV 1, 7. 7 LTV. LTV 7 un Rīgas spēle 9. Būs redzamā sporta centrā, vai ne? Jā, sporta centrs. Kriš, Paulus... Gan TV, gan internetā. Paulus kaut kur pazudis, pastāsti, nu, tomēr rezultāts 1-0, ne jūsu labā nebija tas, ko es domāju, ka ne tikai skatītāji, bet arī pati komanda un vadība gaidīja. Kas šajā nedēļā, izņemot tukuma spēli, kur spēlēja mazāk spēlējušie spēlētāji, kāds vispār noskaņojums... Būs izmaiņu daudz sastāvā. Nu, cik tu vari izstāstīt? Ok, nu noskaņojums, protams, ka nebija labs, bet es jau to daudz esmu teicis, ka mums pret komandām, kas spēlē no otrā numura pozīcijām, ir problēmas šajā sezonā. Tas kaut kādā veidā ierobežo arī kaut kāds mūsu līders. Ja, nu, tas rada problēmas, un, protams, ka pēc zaudējuma noskaņojums nav labs. Nu, īpaši, nu, mums jau arī tagad jāsaskarās ar to situāciju, ka mūs tiešām liek kaut kur jau grupu turnīrā. Tas, es domāju, ka spēlētājiem arī noteikti ir spiediens, tas noteikti ir arī visiem pārējiem spiediens, bet nu, šonedēļ mēs principā braucam, lidojam ar domu, ka, protams, ja mēs netiksim tālāk, tad mēs neko labu nedzirdēsim par sevi. Nu, tas ir jāsaprot, un skaidrs, ka mēs noteikti bijām šī pāri favorīti, bet nu, arī mēs esam uzvarējuši spēlēs, kurā neesam favorīti, un tagad vienkārši domāju, ka jāizbrauc uz turienu, jānospēlē vienkāršāk un ar raksturu jāuzvar. Būs kaut kādas izmaiņas, viņas nebūs daudz, bet kaut kādas izmaiņas būs. Un, principā, es domāju, ka es kā noskaņojums uzlabojās, jo es redzu, ka man komandas čatā jau tiek sūtīti bildes un video. Mums šobrīd notiek tāds kolektīvu vienošanas pasākums. Tur kāds dejo, kāds vēl kaut ko dara. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka es prioritāti liku Jurīža Gāja un Kristijan Kareļiņu šoreiz, un Čemu dara kartošanu, tā kā es redzu, ka Čaļs maida, un nu, es zinu, ka viņi paši saprot, kāds ir uzdevums parīt. Jā, parīt. Vispār vietā mēs ar Kristijanu centrā varam piebraukt. Meža parkā? Uz ko jūs gribat piebraukt? Nu, Rīga tur dejo kaut kur, vai tas bija šodien pa dienu? Nu, tas jau ir beidzies, jā, tā kā mēs jau... Visi dodās pie miera, bet, nu, es teikšu tā, nu, tāds kolektīvu vienošanas pasākums, kas komandā, kurā Eirokaus laikā ir atnācis, kurš daudz jauni spēlētāji, kuriem ir jāiejūtas un futbolu ar vienu CV nespēlē, un tur tas tie jāsaliek, jā, tā, jāsaliekās tur visam ir kopā, un viņi šobrīd, es domāju, ka mēs tam tuvojamies, un skaidrs, ka Maltā mums būs jāuzvar ar raksturu, un diez vai, ka tas būs ar meistarību un ar CV. Kā tur būs vajadzīga komanda. Es Pauļam uzdošu jautājumu. Pauļu, nu, RFS pret Genti pirmā spēlē izbraukumā, nu, es domāju, ka maskas gaidīja tādu rezultātu. Zinu, ka, nevis zinu, domāju, ka daži jau tur domāju par Rīgas derbiju un tā tālāk, kas tagad ir varbūt būtu svarīgāks. Bet rezultāts 2-2 ir reāla iespēja pacīnīties par to tikšu nu tālāk. Kaut kas ir mainījies pēc tavām sajūtām komandā salīdzinot ar laiku pirms spēles. Pirmās spēles un tagad? Nu, zin kā, pirms pirmās spēles visi labi saprata, pret kādu pretinieku spēlē, pret kādu komandu, tur budžets 30 reizes lielāks, vai ne klubs, kurš tur pārdod Jeremčuku par 30 miljoniem eiro un tā tālāk. Tur komandu... Nē, nu beidz, vajag palabot 17 miljoni. A ko es pateicu? 30, tu divas reizes pateici 30 reizes un 30 miljoni. Nu, tik traki nav. Jā, noteikti 17, labi, ka mani palabojāt. Tā kā, nu, protams, zin kā bija tu aizbraucis, tomēr tas labs stadions, labs pretinieks, kur tu, es pats tur gadu iepriekš viņus tur Champions League play-off kārtā komentēju, un tāda nedaudz dīvaina sajūta, un tu saproti, ka uz tevi tur tomēr skatās no tādas augšas. Labi saprotot, ka, nu, atbrauc komanda no Latvijas, gan jau mēs viņus tāpat kā vēl ar Rengu, tur 4-0 un viss beigsies. Un tad tā spēle sākas, tu redzi, ka pretinieki tā nedaudz atslābinājušies, tev izdodas kaut kur viņus vienā otrā brīdī noķert, tie 2-0, un, protams, ka tad jau tu sāc tiešām ticēt, ka nu, tas tāds savdabīgs sporta brīnums, ka viņš ir iespējams, ka var tik tālāk, var uzvarēt un tā tālāk,
Bet no otrajā puslaika atkal viņi tur ieslēdza pavisam citus ātrumus, tur varēja redzēt, cik laba tā komanda ir, kad viņi savā ideālajā laukumā tur sāk spēlēt ar to vienu pieskārienu un tā tālāk. Bet nu 2-2 tas ir, zin kā, pēc spēles runājam arī ar treneriem, ar spēlētājiem. Viņi saka, nu, ja pirms spēles kāds piedāvā tādu rezultātu, mēs tur daudz nedomātu un ņemtu viņu un būtu priecīgi. Bet tagad it kā 2-2, kā no vienas puses tas viss ir labi, bet no otras puses, kad tu esi vadībā 2-0, nav svarīgi, laikam, pret ko tu spēlē, tomēr tāda škroba iekšā ir. Tā kā, nu, tagad ticība komandā ir, jo projām, zin kā, nav nekāda eiforija. Visi jau saprot, ka tā spēle būs nenormāli grūta, Gentu tagad nedaudz buksies savā čempionātā. Es skatījos arī viņu svētdien spēli ar Ostendi, kur viņi tādā līdzvērtīgā cīņā, kur viņiem bija vairāk momentu, atkal zaudīja 0-1. Un es zinu, cik viņi būs nikni, un viņi saprot, ka nu, viņi joprojām ir pāra favorīti, diezgan izteikti. Bet nu, savā laukumā iespējas ir, un ja tu izbraukumā cīnies 2-2, šī sezona ir tāda, kur tiešām arī tajās grūtajās spēlēs pienāk brīži, kad kaut kur tie savi goli iekrīt. Emersons aizskrienas priekšu, dar ko iesit. Šīm ieceļu iecentrē labi, tā kā, nu, jātic, bet ja neizdosies tik tālāk, tā nebūs katastrofa, es domāju, spiediens ir viņiem noteikti, nevis mums šobrīd. Tā kā, bet, nu... No manis tad tālāk Kristēnam laukums. Šodien zinu, ka jau trenēties Daugavā pēc Rīgas kuļiem un Maltas zirgiem. Maltā bija kuļi. Kādā kvalitātē laukums vispār? Nu, bija uzkāpis, man liekas, ka nu, tas laukums ir ok. Nu, viņš nav tāds, teiksim, kāds viņš bija Beļģijā, kur nu, tiešām viņš ir vienkārši perfekts. Arī no labi, nu, sālīdzini varbūt ar Skonto un Arkādiju, lai būtu objektīvāk. Nu, zin kā, es neesmu spēlētājs, kurš varētu varbūt tik precīzi pateikt, bet nu, bija uzkāpis, skatījos arī kā bumba, lec un tā tālāk. Un arī redzēju Rīgas spēli ar Hebernijās. Nu, man liekas, tas laukums, nu, tu vari spēlēt tur futbolu. Es nedomāju, ka laukums būs kaut kāds iemesls kādam attaisnoties, ka lūk. Tur slikts laukums. Nu, nav viņš tur perfekts, bet nav viņš arī kaut kāds briesmīgs. Tā kā, man liekas, tas normāls vidējs laukums šobrīd. Klau, mēs tev paprovocēt džekus, varbūt. Nu, derības, tā ir laba lieta. Nāc šurp, mazais, nāc šurp. Tā. Es nezinu, ko viņš jautās. Ko tu darīsi, ja abi klubi tiks tālāk? O, jā, abi ko tiks. Ko tu darīsi? Es nezinu, davai jāpadomā. Es gribēju pajautāt, 18. Datumā ir ieplānots Rīgas derbīs. Cik jūs būtu priecīgi, ja viņš notiktu, Kriši? 18. Šobrīd. Es tur esmu daudz datums īstenībā dzirdējis un ir sūtīt daudz datumu. Ja viens tur uzvar vai otrs uzvar, vai abi zaudē vai vēl kaut vai viens tiek tālāk. Katrā ziņā es nu, negribētu nākamnedēļ to Rīgas derbī. 18. Datumā es saprotu, Rīgas derbīs būs tikai tad, ja abas komandas netiek tālāk. Pareizi? Tā varētu būt, jā, 18. Jā. Tas jā? To okay. Jā, kāda no komandām tiek tālāk, tad skaidrs, ka 18. Datumā tas derbīs nenotiek. Jā. Izdomā, ko es varu, es jebko varu. Ah, tu tieši reku, te ir brūta roma piedāvā. Nu. O, nē. Es nevaru skulties, man ir filmēšana, es nevaru griezt mācis vispār. Es gribēju pats vienreiz, man te tiešām varat mani saukst par... Varat piedāvāt komentāros, es izvēlēšu. Palisaku nē, es man sieva nelaidīs mājās. Šeit tas bija, man liekas, Rihardam Andrijam ļoti labs saliezinājums no preses konferences. Galvenais, lai spēlētāji atceras, kas notika ar Austrālijas atklājēju Kuku. Krīs, atsaki godīgi, par šito jūs bijāt runājuši pirms, jo es neticu, ka cilvēkam var tā var. Preses konferences laikā atnākt tādu fakti galvā. Es domāju, ka tas bija vai nu kaut kādā motivation video, motivation speechā. Var. Es tev varu pateikt, ka mums ir motivācijas video pirms katras spēles Eirokausos speciāli jātiek veidot, bet... Es gan pilnībā ticu, ka Andrim tāds idejas var ienākt prātā, un es tev varu pateikt, ka tas noteikti nebija tas, par ko mēs vai tur ģērbtuvē vai vadība ar treneri runāja pēc zaudēm par Kukiem vai vēl citiem iekarotājiem. Skaidrs, puikas. Jautājumi ir mums komentāros? Labi. Ja kādam žekiem jautājums rakstiet komentāros, vēl man Krišam jāpasaka, es tiešām no visas sirds apsveicu Rīga FC ar Muritalas pirmajiem vārtiem kluba sastāvā. Bet es domāju, ka arī mums pašiem tas bija svarīgi vienalga pret Tukumu vai pret Ilūksti vai vēl pret kādu komandu. Tur, principā, tam nebija nozīmes un viņam tas spēles laikā bija kā 3-4 momenti ļoti labi vēl pirms tam. Un tad, kad viņš nonāca līdz tā vārtu gūšanas situācija, nu tad izskatījās, ka viņš jau nedaudz baidījās sisti. Ja? Nu, viņš vairākas reizes pauzēja un tad... Nu, varbūt ar visu enerģiju, kas viņam bija sakrājies arī sita. Man bija jautājums Pauļumu, kad par skatītājiem un biļetēm sākām runāt.
bija mums arī jau vesela geita par cīsiņiem un alu. Izstāsti paraklamē, jo tiešām tagad spēle Rīgā, es domāju, ka viņš neapvainosies RFS spēlē, un mēs visi gribam, lai vairāk cilvēku atnāk, zinu, ka Kilkuts būs, izstāsti varbūt, cik biļetes maksā, ko var tur vēl sagaidīt, vai dos desas un alu, izstāsti par brīvu skatītājiem. Biļete, jā, lētākā 5 eiro, tātad C sektorā, kur var nākt arī bērni līdz 12 gadiem. Bet centrālajos sektoros biļetes cena ir 10 eiro. Ja negribat maksāt, var pamēģināt piedalīties kādos konkursos. Soctīklos varbūt uzmaidīs veiksmi, bet nu, man liekas 10 eiro un 5 eiro tā ir cena, kur tiešām jau kurš cilvēks var atļauties. Un, nu, principā, Rīgas centrā kaut kur alu nopērts vienu un aptuveni tāda cena sanāk. Vēl, tā, kā... vēl, Pauļi, vēl var kļūt par Patreon un iegūt biļeti arī šo spēli. Mēs reklamējamies, kā varam. Paldies! Jā, biļetes fkrfs.lv pieejamas, jā, būs DJs pirms spēles, uzturēs tādu labu atmosfēru, tā kā esam sagatavojuši ar tādu video, es ceru, ka izdosies pirms spēles uzlikt uz tablo, izveidot tādu foršāku atmosfēru. Un jā, būs uzkotas dzērieni gan tiem, kuri būs C sektoros, gan tie, kuri būs B sektoros, uzkotas dzērieni. Un tagad arī darbojamies, lai varētu arī kaut kādu minimālu atribūtu, ko vismaz nopirkt stadionā, es ceru, ka mums izdosies, tā kā. Bet deviņiem arī Rīgas spēle uz lielu ekranu, cik es saprotu. Bet nu, jebkurā gadījumā ir pats futbols, pati spēle, tā kā tas ir tas galvenais produkts, kura dēļ ir jānāk un jāskatās. Krūta būtu, pat cik RFS spēle beigsies aptuveni bez 20, cerams, bez 15 desmitos. Tā varētu tā, ka otro puslaiku Rīgas spēle rāda Daugavā uz lielu ekrānu. Valmiera, ka spēle ir sudu, man liekas, viņam vispār tas tablo... Tur beigās sāka niķoties un vispār nestrādāja, laikam tikai apakšējā daļa, tā kā es ceru, ka mums būs viss kārtībā. Eva, drīkst jūs pēdējo reizi paprovocēt? Pilnu reizi nes tu darīšu šodien. Novēlēt viens otram veiksmi tā mīļi. Nu, nē, nē es pirmkārt varu pateikt, ka mēs noteikti novēlam veiksmi RFS, pirmkārt, lai viņi kā komanda tiek tālāk, jo mums arī gribētos, lai RFS pēc iespējas ilgāk spēlē Eirokausos, dala savu enerģiju, tā kā noteikti veiksmi, lai izdodas, un es domāju, ka abām komandām ir iespējas, un lai abas komandas tiek tālāk, un tad jau žibi kaut ko izdara ar sevi. Turpinājā. Gan pašiem klubiem, gan līgai. Neaizmirsīsim arī to, tā, ka tas arī ir ļoti svarīgi, īpaši, teiksim, ja kādai komandai izdotos iekļūt grupā un tā tālāk, tā kā tas arī ir svarīgi, tā kā tiešām turēšu īkšķis par Rīga FC arī, lai izdotas tikt, un turēšu īkšķis arī pa mums, lai notiek tas brīnums. Jo... Labi, pofik. Es esmu ar mieru. Nometīsi 10 kilogramus? Es centīšos, un sieva man... Centīsies. Evo, davai. Ja abas, es arī. Nopietni? Davai. Nē, nopietni, es darīšu visu, jūs redzēsiet to visu storiju. Ok, tad es tagad esmu mierīgs, ka būs uzvara. Vot šitā būs džekļa. Nezinu. Labi, puikas, tiešām paldies, ka atradāt laiku. Viens slido jau pēc 9 stundām projām, otram laikam ar tām biļetēm es sapratu, cik ir grūti un vēl suns traucē. Tiešām veiksmi un lai es esmu slaidāks, tas sanāk oktobrī es būšu... Cerams. Jā, cerams. Mēs varēsim aiziet, mēs pat kājām varēsim uz stadionu aiziet, ja būs grupa turnieris tā. Bez aizduses. Davai, čau, čau. Paldies, šai veiksmi. Tas ir labi. Čau. Maltā tur mierīgi, Kriš. Nē, viennozīmīgi. Dabē, oh, no ko? Divi lielie. Es sapratu, es pēdējo divu dienu laikā pieņēmis divas muļķīgas lēmumus. Vakar bija viens, kad es aizsūtīju pieteikumu uz radio spēli Lieliskais piecinieks. Es jau to sen gribēju, es vakar aizsūtīju pieņēmu un tad es sāku to nožēlot, ja? Jo tu var parādīt, kāds, ka tu esi losis aptien pāris 100 tūkstošus klausītājiem. Tas ir Latvijas Radio 1. Un otrs tas, ka jā, abi klubi teikt tālāk, tad mēs nometam 10 kilo. Bet tas ir, nu, tas nav tā, ka... Cik tur šodien Edmunds skaitīja? 53% bija Edmunds. Tu skaties? Neskaties? Ā, iespēju? Iespēju, ka abi klubi, nu, pēc koeficientiem, pēc, es nezinu, nu, tur es šiem cipariem no neticu, jā, bet 53%. Tas ir tā, 50-50. Varbūt, ja Edmunds skatās, tu var iemest komentāros to uz savu aprēķinu par iespējām. Tā, kamēr mēs gaidām Robertu Kristu jaunā janvāri.
paskatāmies reklāmu, paldies BetSafe par atbalstu, un tad nu, jau pēc 30 sekundēm es nezinu, kā šeit tas viss strādā. Nē, reku te tā strādā. Es nekotu MacBook. Es arī nevāku MacBook, labi! Bez riska! Bez riska! Bez riska! Bez riska! Bez riska! Garais ir aizgājis kādreiz, kur reklāmā viņam gribējās, bet jā, es sajaucu 9%, ka tiek abas, un 53, ka viena tiek tālāk no divām. Tā wow! Bija, tā bija. Tā kā es pastāstu par 10 kilogramiem, kā taisies mēs to. Kā es tā, nu, noteikti ne tā, kā es kādreiz to izdarīju, kaut kāda mistiskā diēta arprātīgā bija, kur tur neēdēt lapas un divās nedēļās vēl 7 kilo. Tas nav veselīgi. Aivar, paldies! Nu, mēs taču neskatāmies WhatsApp, nu tu taču vari komentāros. Viņš pievienoja kaut kādas bildes, kuras Krišs ir iedevis. Iedevis, jā, ja? Ok. Par ko ir tās kas bildes? Tas bildēm? Ah, lūk, arī kāja, ilgi slavenā kāja no Daugavas stadiona. Tas tā bilde, kā, wow, es tev saku liels putns. Bet šī ir laba. Saisalu skatās un... Izskatās, ka tu baigi viņai. Nu, viņa sēdēja laukuma malā. Sojusolo kreisajā malā, nē, Sojusolo labajā malā spēlē. Tā, Roberts. Roberts, kur ir Roberts? Zvan augšā. Huh, bet es esmu noilgojis pēc virslīgas arī, jo, zin kā, lai pārējie klubi sāk spēlēt jau. Tā jau mums fokusā. Nē, jums, jā, viņam laikam cits atkal tas, ko mēs sasim. Nu. Tas pārsaut to linku. Tūdēļ, viss būs kārtībā, tā, kas vēl jauns? Rītā mēs rakstām nākamās otrdienas interviju. Man liekas, būs inčīgi, būs labi. Pirmo reizi kaut kas notiks. Jā, būs kaut kas pirmo reizi PBK vēsturē, bet to mēs neteiksim. Es nezinu, ko Aivars... Jā, pārsūtu, Aivars. Aivar! kas vēl? Kas vēl? Nē, paga, man te Krišs raksta, ka nevis tuvu, bet... Par derbijiem, mēs te pepeku čatā par derbijiem runājām. Un... Nevis tu, bet Zigismundam liels stobrs. Zigismundam liels stobrs, nevis kāja tu. Fotogrāfa, jā, tā kā. Mārcis Vītols, jauns Patreons. Ir, paldies, jā, wow. Paldies Mārci. Mārci vakar redzēju, tas ir jaunais, Kalev Kramo spēlētājs, basketbolists, apsveicu ar jaunu līgumu pie Roberta Štelmachera spēlēs, tā kā Savčiks. Jā. Lai veicās, es dzirdēju, ka līgums baigi lielies. Nu, ja jau var atmest mums kāpēc, viņi tajā var. Varēja jau Čiriku arī iemest, protams. Nu, labi, sāksim ar piecīti. Bet, nu, pa basīti jāparunā tad, jā. Basketbols, Vopa, ko mēs ar Pauļu neparunājām, un Pauļu, jā, RFS. Konkurence ir diezgan liela, lai skatītājus piesaistītu, jo 19.30, es, protams, negribu reklamēt. Bet ko spēlē? Nu, vai nu Rumānija vai Baltkrievija varianti divi. Mēs jau nespēlējām. Nu, viņi spēlēja burbuli ar katru komandu divas reizes. Divas reizes. Nu, bet tur viss skaidrs, tu pa lielam, tur divas komandas tiek tālāk. Nu, viņi jau divu reizes uzvarējuši, tā kā viskārtībā. Nu, vēl, kamēr mēs gadam Robertu, tikmēr tā Twitterī bija tas, ka tīma nospēlēja, tur pirmo spēli NBA vasaras līgā. Nu, jā, tur aizgāja. Un aizgāja mēmis, ka viņš ir Eminemam līdzīgs. Nu, laikam, pat tiešām ir. Ne tikai Eminem. Nu, mēs neredzam tevi, Robert, kur tu esi, mēs tevi neredzam. Robert, ja tu mūs dzirdi šeit vai tur, iespied Join Studio. Mums nebija laika šodien notestēt neko, jā, skriešana, tā kā atvainojiet. Tūdēļ būtu jābūt. Tu jāsveic Join Studio, un tu tiks iekšā. Come on. Par Robertu, ko zinu par Robertu? Par Robertu es zinu, ka viņš debitēja, man liekas, Liepājā. Pēc tam viņš pagājušajā bija pie
Jurģa kalna tukumā. Tur Jurģis var šo to viņu pastāstīt. Es atkal viņam to lielā... Nē, runā. Jā, un tagad viņš ir Audā. Un mēs varēsim saprast, vismaz izrunāt par to, to varbūt atšķirības Liepāja. Jā, pavisam jauns Liepājā. Tātad es viens no līderiem virslīgā, bet tukumā. Un tagad vienā no pirmās līgas līdervienībām Audā. Vai neko, pēc jūsu domām, cik liela iespēja Audai uzvarēt kausu? Nē, es neticu. Visu cieņu Audai par to, ka viņu metu pieveica. Respekt foršies, Juri Goršu tik laimīgu nebiju redzējis ļoti sen kā vienā fotografijā. Bet nebūs. Tur lielais sadalīs vienkārši to kausiņu. Tā kā pagad neslēc iekšā. Kas notiek Tallinā? Uzrakstiet komentāros, kas notiek Tallinā. Tur jau laikam pendelis drīz sitīs, ja nekas nav. Vai viens pirmais Baltijas klubs iekļūst tagad grupu turnīrā jau. Davai, Roberts Jaunās. Krists. Jaunās, es to uz mūžu zināšu tagad. Sveiki, Robi. Čau. Tikko no treniņa, jā, saprot, jums vakaros paspēja. Jā. Sorry, Robi, zaudēja Flora pendelēs. Visu šito jautājumu var... dramatiski zaudēja, varam aizdāt. Pašvainīgi Igauni un tā tālāk. Ceru, ka mums rīt veiksies labāk. Parīt, ja vēl nav rīt. Robert, iepazīstini sevi ar skatītājiem, jo es domāju, nu, bieži tu neparādies sporta avīzē, nu, kā jau 99% Latvijas futbolistu. No kurienes esi, kur sāki spēlēt un pirmie treneri, tā tālāk. Nē, nu, man sauc Roberts Krists Jaunaris Jaunārs, tā kā jūs jau, man liekas, vairākas reizes dzirdējāt. Man ir 21 gads, pats es nāku no Vēja pilsētas Liepājas. Un, jā, pirmais treners sanāk bija Jānis Zuntners. Un jā, visu mūžu principā spēlē Liepājā, izņemot tagad sanāk pēdējās divas sezonas tukums un tagad Auda. Liepājā futbols bija vienīgā izvēle tev vai vēl kaut kas piesaistīja vairāk? Nē, kā vecāki pirmā dienā aizved uz treniņu, tā nekas nav mainījies. Tā. Kur sāk, tur arī visu mūžu es arī trenējies. Pastāsti par Liepāju, kāpēc neizdevās tur palikt, jo tomēr tur visu laiku, labi, tagad mazliet mainījās, savējos ciena. Deva spēlēt, bet, nu, pa lielam tu tur Liepājas klubā arī tā kārtīgi neesi nospēlējis. Nē, nu jā, nu tas vienkārši skaidrs, ka, kad Liepājas klubam bija kaut kādi, nu, protams, augstāki mērķi, jo, ne, Liepājai tomēr vienmēr ir bijušas ambīcijas gan Latvijā cīnīties par pirmajām vietām, gan arī Eiropā tikt pēc iespējas tālāk, un vienkārši neredzēja mani tajā visā tajā stāstā. Nu, kā jau noteikti. Sāpīgi bija, nu, dzimtais klubs droši vien no pašas bērnības domā un gribi spēlēt galvenajā komandā, bet nesanāja. Nē, nu, protams, jā, bet, nu, vadību visu smuku sarunājām, izrunājām bez nekādiem liekiem tur pārpratumiem. Man liekas, visu uz labas noca šķīrāmies pagaidām un tad, nu, sakari vēl palikuši, tā kā jāstās, kas tālāk nākotnē Liepāja tikai to veiksmi, visu laiku spēles skatos. Un, protams, vienmēr būšu Liepājas atbalstītājs. Kā tev parādījās tukuma variants pie Jurģa kalna? Liepājnieks pavilka līdzi. Nu, tas nezinu, tas man liekas varbūt Jurģim pašam jāprast, bet, principā, jā, nu, ot, atnāca atkal jauns treneris Liepājā, un tad sākās tās runas par to, ka, nu, īrs variantiem kaut kā daži tur bija, Un tukums izskanēja kā viens no variantiem, un man vienkārši likās tāds piesaistošākais. Nu, es zināju, ka Jurģis tur strādā, es biju dzirdējis labas atsaugsmes gan pa Jurģi. Un man likās, nu, plus jau papildus pazīstam spēlētāji jau tukumā, un tad tas bija tāds variants, kas, jā, nu, sirdī jūt, kad bija labākais. Pirms spēles, par kuru mēs gribētu vairāk parunāt, tas tāds... saprast, cik tas bija svarīgi un tā. Es zinu, ka tu daudzas reizes, nu vismaz nevis zinu, es tā dzirdēju, ka tu esi, neesi tipisks futbolists. Kristians līd izstāstīs, ko es domāju, cik reizes savā, nu vēl nav gara karjera, tu esi domājis beigt spēlēt futbolu, jo? Jo redz futbolists, gudrs futbolists, nu tā, vispār gudrs. Nē, nu, neapvainojies žini, ja, bet... Par Robertu, man liekas, Jurģis vai kāds jau mums teica,
baiglavs puika, bet nu, viņš ir labs arī ārpus laukuma minēšu fizika vai kaut kāda zinātnē bišķi, ja? Nu, sanāca, jā, vidusskolas laikos tur paceļot mazliet pa Eiropu un arī uz Ameriku aizbraukt, un tad tagad arī studijas fizikā ir. Nē, nu pagad, tu tā īsti. Es zinu, ka tu esi tur uzvarējis kaut ko nereālu. Pastāst, nekautrējies, jo tiešām tas ir interesants stāsts, jo es nekad neesmu bijis tur pārāk gudrs tajās visās, lai saprotu, ka tas nav vienmēr, ka tu spēr galvu ar bumbu, spēr. Redzē, es jau izstāsti vairāk. Nu kā, nu, zini, vidusskolniekiem parasti ir kaut kāds standarts, kad ir jātais tie pētnieciskie darbi, es neatceros, 10. vai 11. klasē. Un, nu jā, tā kā visiem es arī to savu darbu darīju. Un vienkārši sanāca tā, kad pa solim tur no sākuma pilsēta, tad valsts, un tad tālāk bija vēl kaut kāda, nu, tā... Eiropā. Atlase. Nu, nē, pirms tam bija vēl viena atlase valstī, kur tā kā tos valstu uzvarētājs vēl savāca. Un tāpēc tam jau bija Pūlija, kuras pirmo reizi ārpus Latvijas aizceļoja tur aizstāvēt to savu uztaisīto darbu. Un, principā, nu, visur vienādi ideja tu atnāc, tev ir aiz muguras plakāts savējais, sagatavot kaut kādu 5-10 minūšu tas savu runu, ko tu stāsti pa sev. Principā, tu pārdo tā kā jau produktu, bez maz vai tu zini savē, jo visu, ko tu esi sarakstījis no galvas, jau nu, tā kā vēmiens nāk, un tu vienkārši mēģināji kaut kādu šarmu vai ko, un savam zināšanām pastāstīt citiem to savu ideju. Nu, jā, un tad Kas tā bija par ideju, ka viņa tik veiksmīgi, es zinu, tur pat uz Ameriku esi braucis aizstāvēt, ja es nekļūdos? Ideja bija par siltumizolācijas materiāliem, nu, tā kā dabīgi izveidotiem labīgiem materiāliem. Jā. Tā bija pirms vēl skolotā ideja vairāk, bet pēc tam jau vairāk sāk darīt, tad arī palika interesanti, jo, nu, liekas tās, nu, garlēcīgi tēmas, pieļauj, ka daudziem tā ir, bet beigās, ka tu tur iedziļinies un sāc kaut ko pats tur pētīt un darboties, tad ir tomēr arī, nu, vienkāršās lietās var atrast kaut ko interesanti. Ok, tev tas bija interesanti. Es pieļauju, ka tur arī naudiņa kaut kur varētu tālāk figurēt. Cik reizes tu esi domājis? Nu, Liepājā netiku U19 izlasē. Ja es nekļūdos palabot, tu biji trešais centra aizsargs. Nu, nevienmēr tiki pie spēlēšanas. Nu, bija tādas domas tā? Nu, godīgi nav bijuši domas pa beigšanu. Arī, pieņemsim, ot, vienīgais brīdis, kad ir bijušas tādas vislielākās šaubas, bija tieši pirms vispār man Liepājā paņēma uz virslīgu, kad es apsvēru domu braukt studēt uz Ameriku, un, bet nevis pamest futbolu, bet vienkārši tur ir tas, kad ar futbolu var dabūt tos, nu, stipendi, ne, bet scholarship saucam, un tādā veidā arī turpināt spēlēt. Apvienot ar mācībām, tā ka nē, es nevaru teikt, ka man kādreiz bijis tā, ka futbols ir, nu, bijis uz sliekšņu, pamešanu, nē, es tā nevaru teikt. Savčukā, ko tici, jā? Kāpēc nē? Jā, pareizi. Vēl jau viss priekšā, kā saka. Bet, ok, tu arī Liepājā, tu biji, nu, baigi daudz nespēlēji Liepājā, man liekas. Es tad neatceros kaut kāds 10 vai 13 spēles, man sanāca viskaus. Un pēc tam tu nokļūsti tukumā, kurš tukums arī spēlē virslīgā. Ok, tā nav līdervienība, ja? Bet tur tu spēlē regulāru un pildi svarīgu lomu. Kā ir tieši tāda trenera uzticība? Var virslīgā spēlēt normāli? Tu jūties atbilstoši virslīgas līmenim? Nē, nu tagad, es nezinu, nu, ja tu skaties uz šo sezonu, tad acīm redzot kaut kur kaut kas pietrūk, jo ne, tomēr es atdos pirmajā līgā, bet, nu protams, kaut ka es uzskatu, ka es zinu savu stiprās puses, protams, ir daudz jāstrādā vienkārši uz, nu, ne tikai uz vājām pusēm, bet arī stiprās jānostiprina, ne, bet es uzskatu, ka jā, kad, ja būs iespēja, tad es varu izpildīt to, ko vajag no manīm, arī virslīgas komandās. Robert, tavs skatījums uz leģendāru limitu virslīgā? Nē, nu, man liekas, nav nevainas ar to. Vairāk, man liekas, žēlot, ka pirms sezonas nu, nesanāca iekļūt, teiksim, tur tukumam, audai, ka Jelgava izskrit, ka tādas komandas, kurās varētu apgrozīties vairāk tā kā vietējie spēlētāji, vai ne? Bet tādā ziņā jau leģendāri, man liekas, tikai palielina tā kā futbola līmeni Latvijā. Arī, ja mēs pastamies, teiksim, tur
kas dod vairāk piespēles un bombardieris, tur nu, nav tā, ka mūsējie visur ir papriekš. Protams, mums ir labi spēlētāji arī virslīgā un arī Latvijā, bet tie leģionāri ir vajadzīgi, mēs atdod kaut kādu konkurentu sastādīt un arī nu, piesaistīt vairāk acis, jo, piemēram, vairāk goli, vairāk piespēles, skaistāks futbols, tas uzreiz interesanti faniem arī ir. Robert, tu esi liepājnieks, bet nu, tomēr tas zaļais derbijs. Tu sajūti, ka viņš tiešām ir tāds derbijs, jo pēc spēles mēs tur lasījām, ka metas ultras bija ļoti tādi, kā pateikt, vīlušies komandā. Kā no jūsu puses Juris Gorkš nāca ar naudas maisu solīja? Vai solīja vēl kaut ko? Nē, tur ne, tādā spēlē nevajag ne naudu, neko tur tīri. Man liekas, nu, man sanāca vēl tieši pirms spēles parunāties ar tiem, kas tur jau ilgāk bijuši ar Jorenu, par to, kā tas viss tur sanatnē notika. Un tad skaidrs jau paliek, kāda nozīme tai spēlē. Nevienalga, ka tas tur notika tik vairāk, nu, 10 vai cik gadus jau apakaļ, tā tiešais, kas tur bija tas konflikts, tad jebkurā gadījumā futbolā tāds lietas neaizmirstās. Pirms spēles arī treners tā arī mums to pasniedz, kad meta tas audēja principēls mačs vienmēr ir un vienmēr būs, un mēs tā arī gatavojamies viņam. Ļoti gaidam šo derbiju virslīgā. Pastāst vairāk par audas variantu, kā viņš radās, cik ilgi domāja un kādi vispār mērķi komanda ir. Nu, mērķi, protams, ir visaugstākie, man liekas, nu, neko citu arī no mums spēļoka negaida, jo, nu, pagājuši gadu jau varēja, bija uz virslīgas sliekšņa nesanāca, nu, tad šogad ir mērķis akal tikt virslīgā, censties tikt un šoreiz arī nokļūt tur, un, protams, vēlams ar zelta rokās, vai ne, nu, lai droši visiem būtu. Pastāst arī par treneri Sergeju Kožunu, viņš jaunāks par mums abiem, starp citu, mazliet jaunāks. Centra aizsargs arī bija, kā tu ar viņu vispār sadarbojies, cik daudz runāji? Nē, nu, trenera sastāvs vispār ļoti labs, es esmu apmierināts arī ar Vaņu Lukjano un arī treneris Piedēls. Mums nu, vārdsegiem treneri ļoti daudz stāsta, māca mums, jo mēs tomēr arī esam diezgan jauna komanda. Mums vecākais spēlētājs Dens Ulimbašavs, vai ne, un pārējie tā, tomēr arī tur ap 20 gadiem turās tas vecums. Pagai Jorenso. Jorenso, jā, un arī Edgars Bricis arī, jā. Nu, ir daži vecāki gājumi spēlētāji, bet, nu, principā tas pamats ir, jā, jaunāka komanda mēs esam tomēr. Robi, tev ir kaut kā ļoti daudz jautājumu, ne katram viesim tik daudz jautājumu, jo davai to ar savu MacBooku no lejas. Pagai, es to līdzu MacBooku. Man pagai, vēl jātāsies, vai Audi ir Rīga FC Farm Clubs? Es nezinu, kāpēc cilvēki tā domā. Man liekas, ja tā būtu, tad būtu Rīga 2, jo ne? Mēs esam FK Auto, mēs esam zaļi melnie un... Kamēr nekas citu neko neliecina, mēs par savu cīnamies un pārstāvam ķeka un... Jā. Tāpēc. Tās runas vienkārši viņas plūsas, tad tev jāpajautā normāli. Es Jorenam prasīju, viņš teica, what the fuck tā kā. Bet, nu, labi, Rikls, daži jautājumi tev. Kaspars Orbidāns, jums bija derbijs pret metu vai pret dzirtu? Domās Mihelsons droši vien. Jā. Nē, nu, protams, man liekas, ka vairāk Jurim Gorkšam varētu teikt, ka bija dzirtu. Laukumā jau tomēr mēs spēlējam 11 pret 11 metu spēlētājiem, vai ne? Bet, nu, jā, es teiktu, ka vairāk pret metu mums pašiem. Ok. Tev bija pašam pārsteigums, ka metu uzvarēja? Nu, es nezinu, kā teikt, tas ir pārsteigums. Es neteiktu, mēs vienkārši gājām uz spēli ar domu, tagad mums ir laiks un vieta un uzspēlēt pret virslīgas komandu, kas ir, nu, regulāri apgrozās spēlēs, kur viņi spēlē pret augstāku līmeņu komandām, pat arī nomināli un neskaitās, nu, tomēr virslīgu un pirmā līga. Un pierādīt to, ka labi kļūdu neielaist Audu virslīgā. Tas bija principiāli tā jums, jā, es domāju, nu, kā klubam. Nu, protams, arī tāds tika pārbaudījums mums, vai tas, ko mēs domājam, sakrīt ar tas, ko mēs varam. Un tad priecājamies, ka arī rezultāts tāds beigās viss pozitīvs iznāca. Ok, vēl jautājums no Kristapa. Kādu mūziku klausās Roberts? Es domāju, ka visi, kas skatās pēc matiem, domā, ka nosauks kaut kādu Nirvana. Nē, nu jā, roks patīk, jā, bet nu, man tā godīgi, es
nevarēšu pateikt, ot, nu, viens konkrēts mūzikas tips, tur tāds uz garstāvokli vairāk, citreiz, ja vajag kaut ko aktīvāk, tad var paklausīties kaut kādu elektronisko mūziku, ja gribi paklausīties kaut kādu tādu kvalitīvu mūziku, tad, tad tiešām tur roks iet vaļā, arī latviešu mūziku man patīk, latviešu roks arī, nu, principā, kāds garstāvoklis tādu mūziku klausos, labu mūziku, teiksim tā. Robert, zini grupu Gapalieri? Ei, tu tā, kā rokšēm tā. Robert, tavuprāt, kas ir laba komanda? Laba komanda. Nu, pirmajā sāksim ar to, ka tā ir komanda. Tas ir ne tikai 11 spēlētāji uz laukumu, ne tikai tie, kas ir uz rezervistu soļu. Tas ir pilnībā viss kolektīvs. Sākot ar, nu, kā kurā komandā tas ir, vai masieris, vai tur, vai, nu, jebkurš cits personāls, un beidzot ar jebkuru spēlētāju. Tas ir viens liels kolektīvs, kurš neskatoties uz kaut kādām, nu, kāpumiem vai kritumiem, atcerās, ka viņiem ir kopīgi mērķi, un arī kopīgi virzās uz to viens otru tā kā uzmundrinot arī, kad es ir grūti brīži. Zinu, tas ir jautājums, bet bija Liepājā, Tukumā, Audā. Nu, atšķirās tie kolektīvi komandas, nu, kā, kā Jurgis to dara, kā Sergejs dara, kā, es neatceros, tu biji pie Starkova, tu taču biji pie Starkova, nu, lielas tās atšķirības, ne, es zinu, es pats biju spēlētājs, nesaki, kur labāk, kur sliktāk, bet varbūt kādas atšķirības ir? Nē, nu kā, protams, katram trenerim līdzīgā spēlētājiem ir kaut kāds tas savs rokraksts, un katrs treners kaut ko dara savādāk, gan pieeja treniņiem, gan tur spēlēm, sagatavošanās, kaut kādas tradīcijas, tā kā es nevaru teikt, kuram tur bija vai kaut kas interesantāks, vai kas katram bija savu pieeju, un vienkārši aproda to treneru, un visi trīs treneri, kas man sanāca, nu, vai visās trijās komandās, precīzāk treneri, kur bija, ļoti, ļoti apmierināts, es nevaru sūdzēties ne par vienu. Pastāst arī, gribu aizmirst pajautāt par U19, U17, nu, tavu vecumu, tas sanāk 2000. Pareizies, ne, ne, nekļūdos? Jā, jā, jā. 2000. Gads. Nu, kas tur vēl sanāk? Tobers, Orols, Saloha, paturpini tā izlase, tā bija, man liekas, tāda ļoti talentīga izlase, un kā pietrūkst puikām, lai, nu, Tobers labi, Tobers jau ir Polijā, bet tas ir tāds unikāls, liekam, gadījums, lai izšaut. Nu, redz, Juri, ja es zinātu, tad, tad es noteikti tev pateiktu, ne, bet, bet man liekas, ka nu, tas vienmēr, nu, standartā tas ir smags darbs, bet, nu, vienkārši zinot tos džekus, ko tu arī nosauc, es zinu, ka viņi arī visi strādā, un tad vienkārši jāgaida varbūt, kad mazliet varbūt kaut kur paveiksies, vai īstais, īstajā brīdī īstās lietas notiks, tāpēc, nu, es saku, novēlēju ikvienam no viņiem arī veiksmi. Tāpēc, kad visi cilvēki bija tiešām, tiešām talentīgi, strādīgi un nu, nevar tā neko pārmest nevienam. Par pirmā līgu mazliet vairāk. Nu, es ar Sergeju runāju pēc pirmā spēles Tukumā, kad jūs, nu, man liekas, ka visiem Latvijā, kas seko tur pirmai līgai, ka tas bija negaidīts rezultāts, jo Auda, nu, visi apkārt teica, ka Auda vienkārši pāries visiem pāri un kļūs pa pirmo, pa čempioniem. Kas komandā pēc tās spēles notika, jo Sergejs teica, ka nu, tas pat labi varbūt, ka sapratīs, ka šeit ar vienu kāju nevienu neapspēlēs. Ko jūs domājāt paši spēlētāji par to? Nē, nu, bet tieši tā, es nezinu, kāpēc tas ir, nu, tas ir futbols. Futbolā tu varbūt cik gatavs tu gribi, un, un jebkurā gadījumā kaut kas var nenotikt tā, kā tas notiek. Tāpēc tas sports tieši interesants, ka var notikt negaidītais, un Tukums ļoti laba komanda. Viss vispār, nu, pirmās līgas čempionāts man šķiet šogad ir manām spēcīgāks nekā cits gadus, un konkurence sastāda arī, nu, teiksim, komandas, kas ir no 10. Līdz 1. Vietai sastādījušās, tā kā jebkurš arī tev uzvarēt, jebkurā tas, dienā. Tas, kas Miltenē ir augšā, tur ir pārsteigums tev? Nē, kāpēc Smilten arī ir komanda? Ot, ot, jāsaka tā, Smilten tiešām ir tāda komanda, kas viens po otru sitās visu laiku, un, un ja kāds kaut kur kļūdās, tad viņi atstrādā, nu, ar tādu lielu kolektīvu spēku viņi arī iet uz priekšu, tā ka nevar arī teikt, ka nu, kaut kāds pārsteigums. A kas ar Grobiņu, Kristiāns pareizi saka, ar tavu, nu, tuvo komandu droši vien Liepājas reģions, kas ar Grobiņu noteikti? Ko tur Dobriks dara, burās? Ne, nezināšu, ne, neesmu tagad, ne, nerunājis nevienu, nu, spēlētāju, arī ar treneru Dobricu neesmu runājis, bet, nu, jācer, jācer, kad spēlēs pret mums nepārāk veiksies, bet atlikušajā čempionātā, lai droši veicās, jā. Kā ir Kaspars, arbitrs, jautā,
Kuru klubu sagaidat nākamajā kartā? Varbūt pašam ir vēlme pret kādu īpaši uzspēlēt? Nu, kas mums izlozē izskatīs, tas arī par to spēlēs, man liekas. Nu, šobrīd pa kausu īsti mēs arī komandā nedomājam, mums tagad ir sanāk sēdienas spēle par Albatros, un šobrīd vispār kausi tā kā, nu, pagaidām nolikts malā, mēs tagad fokusējamies tieši uz nedēļas nogali, un tad pēc tam jau, kad nāks tuvāk, arī pēc tam mums, man liekas, pēc salda vēl sanāk spēle, un tad tikai kausi, tā kā šobrīd mēs nemaz nedomājam par to, kas tur izlozēs un kas iekritīs. Ar sāru uzmanību Nu jā, protams, kā jūs teicu, jebkuru komandu pirmajā līgā var labi nospēlēt. Te puika kaut kāds jautā tev. Kāds puika? Kaut kas ka puika kaut kāds, jā, Kristerīts, Toberīts, jā. Robert, Mockus, vieglāk ar gariem vai īsiem matiem spēlēt? Nezinu, kā kuram cilvēkam. Man netraucēja gariem mati, ja es viņu savācu viskārtīgi, tad nav nevainas. Tikpat labi var arī, nu... Tā kā būtu bez matiem spēlēt arī sen. Ko nozīmē Mockus iekavās? Tu jūs kādreiz pašam Kristaram pajautājāt, kad viņš pie jums intervijā būs. Jorens Gorgs jautā, vai var dabūt tavu kreklu? Sarāvi. Jā, kas tev uz kreklu rakstīci? Tukumā bija abu uzvārdu, Liepājā bija viens tikai, man liekas. Nē, tagad. Tagad uz kreklu. Suņu desu, nē, kas tev rakstīs? Suki desu, jā. Ok. Tā, par pirmā līga pajautājām, par kausu pajautājām. Kaut kas vēl bija šeit augšā? Pagaidz, kaut kas bija augšā vēl patīk? Es patīšu, vai? Nu, protams, ka bez šitiem jautājumiem nevar. Ar to tev jāreicinās vienkārši. Rolands jautā, kurš ir tos mīļākais gada mēnesis? Nu, gan jau, ka viss domā, ka janvārds, bet nē, marts, laikam, dzimšanas diena tomēr būs mīļākais mēnesis, nu tā. Klausies, tulps jautājums, jaunarājs janvāris, tas ir tēva uzvārds tāds, vai tev ir tēva un mātas uzvārds? Kā? Nē, tas ir tikai tēva uzvārds, tas ir, jā, no vienas puses nācis. Un viņš jau ilgu laiku tā ir, nu? Jā, tur principā, ja es kaut kur vai internetā vai jebkur citur redzu tādu uzvārdu, tad skaidrs, ka kaut kur rados ir, nav citu variantu vienkārši. Skaidrs. Jorēn, pajautāja, Tobers pajautāja jau, ja? Kā ir vieglāk ar gariem vai īsiem spēlēt? Ja Roberts atbildēja, ka viņam ar gariem netraucēja. Robi, bet nu zinot futbolā to virtuvi no iekšas, nav apnikuši, nu man par augumu visu dzīvi, tev pa matiem droši vien arī... Tā mēs neļaut spēlēt jau matiem, ne? Ir jociņi tādi spociņi, ja? Jo projām vai jau visi samierinājās puikas? Nē, ir jau, bet es samierinos, man liekas, nu, iesmēdēs jau arvēt galā mana galva, mani mati, jo ne, tā kā, kamēr es viņiem nesaku, ja viņi var atbildēt pa mani, tad tikmēr es pats tikšu galā. Par matiem, man ir storijas, kad es kaut kādās sīks biju spēlēju, man bija māte aptiek tieši tikpat gari kā tev, es kastē stāvēju, un tu viņus, ko es viņus savās, nu, astēju kaut kādā, nu, lai... Un kad tu lec, un tad pa face. Nē, nu, tāpēc sopīt jātais, lai nekas nešķirtinās nekur. Sarežģīti. Elīne Kažociņa tev jautā, kāda vēstura ir Gapalieru solistam ar futbolu? Elīne Kažociņa, liels paldies, pirmo reizi mēs redzam jūs strīmā. Pirmo reizi šāds jautājums, jā. Nu, es bērnībā bišķīt uzspēlēju kaut ko. Tad es salauzu divreiz pēc kārtas rības, un tad es spēlēju tikai pilnīgos amatieru turnīros un ilgstoši. Tad es sapratu, ka es daru savu pārsvēju veselību, jo nav vairs tajā gadu un beidzu spēlēt. Tagad es vairs nespēlēju, bet par to gudri diršu. Paldies! Tā, mums te ir viens jautājums, par ko mēs jau šodien mūs izprovocējā. Mēs mēģināsim tevi, bet tas būs sarunas beigās. Kristers Tobers ļoti aktīvs šodien. Kristers Tobers jautā. Jautājums no Polijas. Pastāst atgadījumu no izlases, kad spēlēja bez gumijas, bet ar želēju matos. Būs interesanti, Robčik. Kas tur bija? Jā, pieļāvu nelielu kļūdu pirms spēles. Sanāk, tas bija kvalifikācijas, tagad nepateikšu, par ko mēs spēlējām. Krievijas spēle varbūt. Nu, to es gluži neatceros, bet... Nezinu, kāpēc nolēmu šoreiz nevis savu ierasto lentīti spēlēt, bet paprovēt vienkārši ar želēju, pietiekam daudz tos mats atlēst uz apakaļu, un gan jau būs labi, un nebija labi. Pirmais puslaiks
Jebkurā brīdī Mati visu laiku bija priekšā un gaisa divciņas neko es neko neredzēju un pēc tam arī ģērbtuvēs par to diezgan arī konkrēti dabūju iekšās. No Basovas? Otrā puslaikā lentīti iznāca neriskie vairāk. Kas treners bija? Basovas? Jā. O, no viņa var dabūt, jā. Tā, divos vārdos par Messi, mēs to pašu varēsim. Te var mēs to pašu varēsim mēs... pajautāt. Jā, šeit uz beigām provokācija. Ja uzvarēs pirmo līgu uz nulīt nogriezīs, jo mums šodien piedāvāja, ja divi Rīgas klubi tiek tālāk. Mēs labāk nometīsim svaru. Mēs pateicām, ka 10 kilo nometīsim, centīsimies. Jā. Nē, nu redz, uz nulīt es vēl neesmu gatavs nogriezt, bet mēs ar Džekiem sarunājām, kad bārdu nokrāsošu zaļu, ja uzvarēsim. Ok. Jo es mums akadēmijā, ka es mācu uz aktieros arī kursus laikā, pēkšņi visi izdomā, nu, skūsim visus paurus. Nē. Es pasūtīju maigi izklēst trīs maijas tālāk. Kas tā nu, jā, tas jau tagad, tas jau oriģināli nav vairāk, ne visiem. Jā, šis ir ļoti labs brūti rakstu. Bravo, brūti, šis ir labs. Bez gumijas un ar želēju matos. Tas jau kaut kāds vesrīgas storijas. Nē, vajag ar gumiju visu darīt jaunieši. Dariet spēlēt futbolu ar gumiju. Kā, tu nāks uz futbolu ceturtdienu? Nu, viņš taču Rīgas fan. Nu, mums spēle ir 8, ja es pareizi atceros, ne? Jā. Nu, mums treniņš ir vakarā, es jau skatījos, mēs galīgi netiekam uz tam vēlējiem spēlēm. Es arī pastāstu pa grafiku, jums mācās tagad nav skolas. Kāpēc tik vēl uz treniņa 8? Nē, nu tieši tāpēc, kad daudzi spēlētāji arī tomēr paralēli kaut ko citu nodarbojās, vai tā būtu skola, tas būtu darbs, un tad vienkārši nav jēga vākties no rītiem, ja atnāk tur 10, 15 vai citādi 20, tad mēs vienkārši zinām, ka tajos 7 nāk pēc iespējas vairāk vienmēr tie spēlētāji, un tad, nu, mums vienmēr ir kaut kāds jau konkrēts skaitlis, ko mēs visi zinām, ka būs treņā, un tad nav treneriem galvas sāpes mums pašiem arī. Robi, liels tev paldies, ka pieslēdzies uzreiz pēc treniņa veiksmi un Man prieks, ka mēs parādījām citādāk futbolistu ar gariem matiem olimpiādēs un projektos, kurš ir veiksmīgs un piedalās, labi mācās, un tā, es domāju, tas arī ir ļoti svarīgi. Un, protams, veiksmi tev, nē, nu divos vārdos par Messi, nu ko, nu par Messi, nu par Messi. Nu, kas tev par Messi? Tāpēc, ka es esmu Barcelonas fans. Tāpēc, nē, nu labi, raudi vēl. Nu. Robi, davai, lai veicās pirmajā līgā un gan jau tiekamies stadionos un ceru nākošu gad arī gan Audu, gan Metu. Un Meta droši vien, ka toši būs jūs sagaidīt un būs mums vēl viens svarīgs derbis. Jā, bet man, Roberta, vēl pēdējais jautājums. Pirmā līga, kā ir ar iekšā tikšanu? Paga, Auda spēlē, kur ir Baldonē, ja? Jā, mājas spēles mēs aizdam Baldonē. Var tikt iekšā kaut kādas biļetes, kā, ja es gribu redzēt Audas spēli, kas man jādara? Zini, es pavisam precīzi nezinu, bet vienkārši tas, ko es zinu, ka jābūt ir Covid certifikātam, tas ir pats galvenais nosacījums, jā. Un tad jau, man liekas, vairāk problēma, man liekas, nebūs, ka tu tagad var iet apkārt un darīt, ko vēlēs. Covid certifikāts, gumija kabatā. Un želēja matos. Un želēja matos, un var apmeklēt Audas spēles. Paldies, Robi, tiekās nākošais un ne... izslēdz tevi, piedāju, labi, nu, labi. Nu tā, Jurijas parasti atradās no cilvēkiem, vienkārši izslēdz vai aizver durvis. Vai... Netīšām, nu, MacBooks, nu, prieš kām. Tādi interesanti mums personāži, es ceru, ka jums patīk, interesants jaunais cilvēks, kurš joprojām, es personīgi vienmēr domāju, ka viņš jau 10 reizes gribēja pamest to futbolu, jo, nu, bet... cik es zinu par viņu, esmu dzirdējis no dažādiem cilvēkiem, ka ļoti gudrus, attapīgs, ka gan valodas, gan visu tur, un, nu, ka var... Bekstēšos teišu un klausās, ko tu stāsti. Klausās, pa ko es stāsti. Bet redz, kā vienalga futbols vispirms ar kādiem paldies par šo lozungu. Tā kā es ceru, ka jums patika, ja par Messi jūs gribat dzirdēt, nu, man ļoti žēl, futbols vispirms, jā. Man personīgi ļoti žēl, jo es esmu, nu, kā visa pasaule ir sadalīta divās daļās, Messi un Ronaldo. Man Ronaldo nav nekas pret, bet es tomēr, nu, man bija Messi tuvāks. Un augums ziņā, jā. Arī. Tikai man neviens potes negribēja likt ilūkstē, viņam lika. Karočiem tā, Aivar, mums ir? Vai? Jā, ko mēs izspēlējam? Mēs izspēlējam šalli. Jā, visiem PPK Patreoniem, kuri pieteicās un ies uz RFS spēli. Tie, kas atsūtīja Jurijam, kad grib biļetes uz to spēli, pie viņa ir
Nu, visi jautājumi WhatsAppā pēkšņi gāja. Paldies, jā. Un es gribēju pateikt, ka ņemiet, ja uzvarat šodien, ņemiet līdzi, nevis ņemiet, mēs jums atnesīsim, bet visiem, kam ir PPK merč, ņemiet līdzi, lai mūsu sektoriņš ir smuks, lai redz, ka cilvēki ir. Un mēs esam gājienā no tās vietas, kur mēs pulcēsimies pirms spēles, uz stadionu esam gājienā kaut kādā. Gājienā. Gājienā. PPK praic. Davai, Aivar, kruķība rabana. Un PPK šalli savā īpašumā iegūst. Vai. Iegūst. Emīls Blums. Emīls Blums. Nu, labi, nu, ko darīt? Ko darīt? Tāda dzīve, nu. Tāda ir dzīve. Bet pirms viņa bija Edmunds, es spēju, kas bija no Vīckis, jā. Ā, tu redzēji? Jā, tu tik to redzēji. Es tik to redzēju, jā. Tā, labi. Labi, kungi un dāmas. Paldies, Priekā. Mēs tiekamies 4. Stadionā. Nākošu otrdienu interesants, es saku, jā, būs. To gaidiet. Būs labs, lai rākumu būs kaut kas, kas būs pirmo reizi. Tā kā... Paldies Patreoniem! Uz leju! Paldies Betsaivam! Paldies Lava Salum, paldies Playoff Arēnā. Playoff Arēnā viss jau notiek ar Covid certifikātiem, tā kā droši šeit. Betsaivā arī bez certifikātiem. Šeit. Visu labu! Un mēs nopirkām gaismas. Ā, jā, tas Patreoniem. Paldies, mums ir gaismas. Paldies. Čau!